Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Matejs 5. Nodaļā. Jēzus sacīja, jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts aci pret aci un zobu pret zobu. Bet es jums saku, nestājieties pretim ļaunumam. Ja kāds tev sit pa labo vaigu, tam pagriez arī otru. Kas grib ar tevi tiesāties un ņemt tavu kreklu, tam atdod arī virsdrēbes. Ja kāds tevi spiežiet vienu jūdzi, paej ar to divas. Dod tam, kas tevi lūdz, nenovērsies no tā, kas no tevis grib aizņemties. Jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts, mīli savu tuvāko un nīsti savu ienaidnieku. Bet es jums saku, mīliet savus ienaidniekus un lūdziet par tiem, kas jūs vajā, ka jūs topat sava debesu tēva bērni, jo viņš liek saulē uzliekt pār ļauniem un labiem un lietum līt pār taisniem un netaisniem. Ja jūs mīlat tos, kas jūs mīl, kāda auga jums nāks, vai arī muitnieki nedara tāpat? Un ja jūs sveicinat vienīgi savus brāļus, ko īpaši jūs darāt, vai tad pagāni nedara tāpat? Tad nu topiet pilnīgi, kā jūsu debesu tēvs ir pilnīgs. Tā kunga vārds. Debesu tēvs, mēs tev pateicamies, ka tu ļauj mums dzirdēt šos vārdus. Un mēs tevi lūdzam dod, ka tavs gars mums ļauj sadzirdēt to, ko tu mums katram gribi sacīt. Jo tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Mūsu šīs dienas pārdomu teksts, ko nu pat dzirdējām, ir lasāms tā saucamajā Jēzus kalnas prediķī. Tekstā, ko baznīca visos laikmetos ir uzskatījusi par Jēzus mācības vienu no svarīgākajiem kopsavilkumiem. Vārdi, kuros mēs varam pieskarties tam, ko Jēzus mācīja un sludināja. Tikai tad, kad mēs lasam mazliet radikāli brīžiem skanošos izteikumus, daudziem cilvēkiem rodas jautājums, ko ar to visu iesākt. Vai tā nav tāda zināma utopija, kas maz saistām ar reālo dzīvi? Nu, piemēram, vai tiešām vienmēr jāpagriež vaiks, ja tev kāds dar pāri? Visiem jāpiedod, jāmīl savi ienaidnieki. Vai tas ir tā praktiski un reāli? Vai varbūt tas attiecās tikai uz kādiem dažiem, kam ir īpašs aicinājums šos Jēzus padomus dzirdēt un tiem klausīt? Jā, kas ir šī kalna runa un ko nozīmē tie vārdi, kurus mēs arī nu pat dzirdējām? Šai sakarā ļoti svarīgs ir neliels fragments, kādi vārdi, ko pats Jēzus saka mazliet iepriekš. Viņš saka, nedomājiet, ka es esmu nācis atmest bauslību vai praviešus. Es neesmu nācis tos atmest, bet piepildīt. Un es jums saku, ja jūsu taisnība nav pārāk par rakstu mācītāju un farizēju taisnību, tad jūs neieiesiet debesu valstībā. Tātad Jēzus nenāk kaut ko atmest, bet sen dzirdētajiem vārdiem palīdzēt sadzirdēt to būtisko saturu, piepildīt vārdus ar to, ko tie īstenībā nozīmē. Jēzus laika rakstu skaidrotāji mācīja, ka tikai tad, ja cilvēki precīzi izpildīs visus bauslības priekšrakstus, tad, kad mēs būsim nevainīgi tajā, ka pildam visus derības noteikumus, tad nāks Dieva valstība.
Dievs nevarēs nepildīt savu solījuma daļu. Mēs būsim izdarījuši savu daļu, viņš izdarīs savējo. Tas ir veids, kā Dieva valstība nāk. Varbūt tieši tāpēc viņiem Jēzus likās ļoti aizdomīgs un brīžiem nepatika. Viņu izpratnē viņš pieļāva zināmas atkāpes, un tas jau varētu nozīmēt, ka mēs to savu daļu neizpildam, un Dieva valstība nav sasniedzama. Taču tas, ko Jēzus šeit saka un ko mums ir vērts šajā brīdī katram sadzirdēt, viņš saka, ka Dieva valstība nav kaut kas ārējs. Tajā mūs ieved nevis tas, ka mēs to nopelnam ar labu uzvedību. Bet Dieva valstība ir, pati par sevi tā ir, viens noteikts attieksmes un dzīves veids. Tā ir dzīve, kurā valda Dievs, Dieva gars, Dieva patiesība. Tā sākas jau tagad un turpinās mūžībā. Tāpēc Dieva valstības nākšana nav stāsts par to, ka man ārēji jāizpilda kādi noteikumi un tad jāgaida uz to, ka kaut kad tā iestāsies. Bet runa ir par to, ka Dievs dod mums iespēju jau tagad dzīvot visciešākajā vienībā ar viņu. Tas ir stāsts par pārmaiņām mūsos, par dzīvi, kuras auga ir pati šī dzīve. Līdzīgi kā mīlestības auga ir pati mīlestība. Un tas ir tas iemesls, kādēļ Jēzus nevis atmet, bet drīzāk komentē iepriekšējās paudzēs dzirdēto. Te tiek iezīmēts Dieva valstības šķērsgriezums. Un es gribētu likt jums pie sirds, ka īstenībā ļoti realistisks, saistīts ar mūsu pieredzi, jā, arī šajā problemātiskajā grēka un ļaunuma skartajā pasaulē. Un tā centrālā tēma, par ko Jēzus runā, ir īpaši mūsu šodienas tekstā, kas mūs jau pamazām gatavo gavēņu laikam Kristus ciešanu stāstam, tā centrālā tēma ir tieši par ļaunumu, grēku un netaisnības pārvarēšanu, pārspēšanu. Lai nu kurš, bet Jēzus to ļoti labi zināja, cik ļaunums ir reāls un kā tas prasa reālu risinājumu. Ar to kaut kā jātiek galā. Bet kā? Un tas, ko Jēzus Kalnas prediķī izdara un vēlāk arī iemieso savā dzīvē, varētu tikt nosaukts par tādu kā trešo ceļu, iepratī tam, ko darīt, tad, ja tu savā dzīvē saskaries ar kaut ko, kas tevi ievaino, ar kaut ko, kas ir netaisnis, ar kaut ko, kas ir ļauns. Kā jūs saprotat, ir trīs iespējas, ko mēs varam darīt ļaunumu priekšā. Divas ir ļoti labi pazīstamas, trešā to jāmācās atrast. Viena iespēja ir necīnīties un piekāpties. Tas tiek izdarīts ļoti dažādā veidā. Daudz izvēlās šo ceļu. Vieni to dara ļoti atklāti, vienkārši padodoties. Kādi citi to argumentē ar dažādiem skaistiem argumentiem. Bet patiesība ir gluži vienkārša. Tu redzi, ka kaut kas notiek nepareizi, bet tu mēģini to ignorēt. Taču ignorēt ļaunumu, netaisnību, aplamības visbiežāk nozīmē tās pieļaut un pat atbalstīt. Tā to rāda neskaitāmi vēstures piemēri, arī mūsu dzīves pieredze. Ļaunums parasti ir pietiekami aktīvs, viņam nevajag nekādu īpašu mūsu atbalstu. Pietiek ar to, ka mēs stāvam malā un netraucējam, vienalga, kā mēs to argumentējam. Mēs ļaujam lietām notikt, neiejaucamies. Otra iespēja, tad, kad tu redzi kaut ko aplam, tu sadusmojies, gluži dabiski vai ne, un tad tu saproti, nē, tā to nevar atstāt, man ir jādodās cīņā, un tu esi gatavs uzsākt karu, visaptverošu karu, ar netaisnībām, ar ļaunajiem,
ar visu to, kas ir nepareizi. Un tas liekas loģiski. Tikai arī tur šāda pieeja reti nes panākums. Un tam atkal ļoti vienkārši iemesls. Veidojas tāds kā aburtais loks. Cilvēku cīņa ar ļaunumu, ja mēs to daram savā cilvēcīgajā gudrībā, savā izpratnē, visbiežāk noved pie tā, ka cietsirdības inde iekļūst mūsos pašos. Es domāju, mēs visi zinām šos piemērus, ka tu esi tā iededzies par kādu lietu, ka tajā cīņas karstumā agresīva un netaisna kļūst ne tikai pretējā puse, bet arī tu pats. Jā, sliktie tiek sodīti un nostumti malā, bet kādā brīdī ir jautājums, ar ko tad mēs īstenībā esam bijuši labāki savā attieksmē savos paņēmienos. Un tāpēc liekas bezizēja. Piekāpties nevar, sist pretī, bieži vien nozīmē palikt tieši tādam pašam. Ko mums iesākt? Un lūk, manis pieminētais trešais ceļš, vai kā Jēzus sacīja, tā taisnība, kas ir pārāk par farizeju un rakstu mācītāju taisnību, tā pieeja, kas ir citāda un uz kuru mudina Jēzus, ir ļoti smalka un reizē ļoti iedarbīga lieta. Tā nozīmē spēju nostāties pretī netaisnībai, bet vienlaikus paliekot imūnam, ja tā drīkst teikt, pret tām metodēm un pieejām, kas pasaulē ir izplatītas. Ja istabā ir tumšs, un tu gribi ar tumsu cīnīties, ir bezjēdzīgi vicināt zobenu, censties šo tumsu sacirst gabalos un nodurt. Mēs saprotam, te jāiededz svece vai jāatver loks, jāpiedāvā kāda alternatīva. Tad lietas mainās. Tas ir, ko Jēzus sacīja, nevis vienkārši dot pretī, bet mēģināt saprast, ko tad nozīmē citāda domāšana un citāda dzīve. Iemiesot šajā pasaulē Dievu valstības spēku un klātbūtni. Jo visām labi iecerētajām aktivitātēm būs maza nozīme, ja tās nebūs apvienotas ar mūsu iekšēju izaugsmi un pārtapšanu. Jēzus saka, jūs esat dzirdējuši acis pret acis, zobu pret zobu. Un tā, ka mēs mūsdienu cilvēki dzirdam šo bausli, mums liekas, vai cik jocīgi, tā vecā derība aicina uz atriebību. Labi, ka Jēzus to mazliet koriģē. Bet patiesībā jau vecās derības baušļa īstā nozīme bija atriebību ierobežojoši. Šis princips aci pret aci, zobu pret zobu nozīmēja nevairāk par to. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēks savas sāpes vienmēr jūt labāk nekā citu cilvēku ciešanas. Un ja es mēģinu būt taisnīgs, tad gan arī vienmēr tas beidzas ar to, ka es otram nodaru vairāk nekā reāli tika nodarīts man. Tāpēc balsla saka, nekļūsti agresīvs. Ja tu centies atmaksāt, tad esi taisnīgs. Aci pret aci, ne vairāk par to. Bet Jēzus iet vēl soli tālāk. Un viņš izgaismo, kāpēc šis balsls tika dots. Nevis, lai mēs atrieptos, bet lai atriebību un tā pat darīšanu ierobežot. Un atklāt mums, ka tas nav ceļš. Ar šādu taisnību, ka mēs viens otram gribam piedzīt mūsu parādus, mēs ne pie kādas Dieva valstības vai mīlestības attiecībām nenonāksim. Jo te veidojas jau pieminētais aburtais loks. Katras taisnības noskaidrošanas cikls beidzas ar jaunām sāpēm un jaunu aizvainojumu. Mēs to zinām pats sadzīviskā līmenī. Kā cilvēki, kas gadiem ilgi ir dzīvojuši kopā, bezgalīgi strīdas savā starpā, kāpēc? Tāpēc, ka nespēja viens otra
aizvainojumu izturēt un savu aizvainojumu panest. Un katrs mēģinājums, nu, beidzot izrunāties, beidzas ar to, ka tu atkal esi pateicis to, ko nevajadzēja teikt. Jo abas puses ir sāpinātas. Abas cīnās par taisnību, bet vienam otru dzirdēt kļūst neiespējami. Tad ar ko Jēzus mācītais atšķiras no gļēvulīgas piekāpšanās ļaunuma priekšā? Varbūt tomēr jāatriebi, tikai dozēti. Cik tad ilgi var piedot? Tad jau iznāk tā, ka cilvēkam dara pāri, bet viņa morālais pienākums ir vienkārši tikt ar sāpēm galā. Otrs ir nekrietnis sāpina, bet tev līdz mūža galam jāmocās, lai kaut kā šo sāpīgo pieredzi iznestu. Un tāpēc Jēzus turpina. Viņš paskaidro lietas būtību. Viņš turpina ar vārdiem, ko mūsu valodā ir mazliet grūti iztulkot. Mūsu tulkotāji ir centušies to izdarīt. Viņi saka, ka Jēzus ir teicis, nestājieties pretī ļaunumam. Ja mēs tā dzirdam šos vārdus, tie nonāk teju vai pretrunā visam, ko Jēzus ir darījis, jo viņa dzīves misija bija stāties pretī ļaunumam. Bet tā sarežģītā gramatiskā forma, kas tur ir apakšā, nu mēs varētu mēģināt to latviešu valodā pateikt arī savādāk. Piemēram, nestājieties pretī ļauni. Vai vēl savādāk, neatdariniet ļaunumu. Neesiet pretī ļaunumam tādi paši, neatspoguļojiet, nekompējiet viņu. Neesiet netaisni pret tiem, kas ir netaisni. Un šeit ir svarīgi saprast, Jēzus neaicina mūs uz pasivitāti. Kā jau teica, viņš atdeva visu savu dzīvi, lai pasauli varētu mainīties. Viņš iestājās par mums. Bet viņš saka, ka pretošanās ļaunumam ir iespējama tikai tad, ja mēs nepārņemam to sevī, un ja tas nepārņem mūsu domāšanu. Un viņš sniedz trīs piemērus, kā šāda pretošanās ļaunumam ir iespējama. Ja tev kāds nepamatoti sit labajā vaigā, tā bija pazīstama situācija starp vergu un viņa saimnieku, pazemojošs sitiens pārējo priekšā. Tad Jēzus saka, nesit pretī, jo ja tu sitīsi pretī, tu būsi bijis agresīvs, tevi varēs vēl jau vairāk nosodīt un nekas jau nebūs mainījies. Bet neesi arī tāds, kas saņēmis sitienu vienkārši nolien malā, pazemīgi pieņemdams šo netaisnību. Jēzus saka, tā vietā paliec, stāvi stalti un pagriez otru vaigu. Tanī brīdī visi klātesošie redzēs, kas te patiesībā notiek, ka saimnieks ir vienkārši agresīvs un izlādē šo agresiju, jo netiek ar sevi galā. Un iespējams, ka tā būs pietiekami pamācoša situācija, lai nākamajā reizē viņš būtu daudz uzmanīgāks. Piemērs šai ziņā ir paša Jēzus rīcība. Atceraties, tad, kad viņš vēlāk nonāca pats pratinātāja priekšā un uzdrošinājās sacīt to, kas ir, viens no augstā priestara kalpiem viņam sita vaigā. Ko Jēzus izdara? Viņš nesit pretī. Viņš arī nepiekrīt tam. Bet viņš atbild mierīgi un noteikti. Viņš saka, ja es teicu nepatiesību, pierādi to. Bet ja es runāju patiesību, kāpēc tu mani sit? Es nezinu, vai man izrodas pietiekami skaidri to pateikt, ka tā ir spēka pilna nostāja. Šī otra vaiga pagriešana ir nevis apvainošanās un kaušanās, nevis ielīšana alā, bet tā ir nostāšanās pretī tam, kas ir bijis netaisnīgs, vienlaikus pašam nekļūstot niknuma pārņemtam. Līdzīgi, ja kāds grib ar tevi tiesāties, Jēzus turpina,
un grib tev atņemt pat pēdējo kreklu, tam atdod arī virsdrēbes. Jēzus klausītājiem tas bija pazīstams stāsts par to, kā bagātie un ietekmīgie ļaudis izmanto tiesu, lai īstenotu savas intereses nevis taisnību. Tur kāds nabaks, kas nevar sev nopirkt aizstāvību, tiek izģēpts kails, viņam tiek atņemti visi īpašumi, atstājot vienīgi virsdrēbes, ko saskaņā ar bauslības noteikumiem bija aizliegts cilvēkam atņemt, lai nebūtu kauns par to, ka viņš ir kails. Ko darīt tad, kad tu esi šādā situācijā? Uzsākt dumpi pret tiesu sistēmu? Vai pazemīgi pieņemt savu likteni un nevienam netraucējot atstāt tiesas zāli? Nesakies. Tad dari viņam vairāk, nekā viņš tev prasa. Saki viņam, ja jau tu esi tik nabags, ka tev jāatņem man pēdējais, tad ņem. Es tev došu arī savus svārkus un došos prom kails, jo tādu tu mani patiesībā esi padarījis. Nemāni sevi. Šeit atkal konkrētas nianses, protams, netiek aprakstīts, bet doma ir skaidra. Tu izgaismo netaisnību, kas šeit notiek tiesas aizsegā. Tu parādi, ka esi brīvs. Pat šādos apstākļos tev vēl ar vienu ir iespēja parādīt to, ko Dievs tev dod. Tu vari noziedot nabaga bagātajam kaimiņam šo pēdējo kreklu. Tādi piemēri Bībelē bija, kur cilvēki uzdrošinājās stāties pretī varenajiem un palīdzēt viņiem atvērt acis uz to, ko viņi dara. Trešais piemērs mums ir mazāk saprotams, jo mazāk to pazīstam. Tas nāca no Romas okupācijas vāras izdotajiem likumiem, kas ļāva izmantot vietējos cilvēkus Romas armijas vajadzībā. Proti militāristiem bija tiesības, jebkuram cilvēkam uzlikt par pienākumu palīdzēt pie transporta, nest ieroķus visas pārējās armijai nepieciešamās kravas noteiktā attālumā. Realitātē tas, protams, nozīmēja, ka bieži vien to izmantoja kā pazemošanas līdzekli. Tiklīdz kāds runā pretī, uzliekam viņam mazu nastiņu un liekam nākt mums līdzi dienām ilgi. Cilvēks pazaudē savu darba dienu, jo romietim ienācis prātā viņu šādi pazemo. Un atkal ko iesākt? Dumpis nozīmē nāves sodu. Pazemīgi vienkārši iztērē dienu, doties mierīgi mājās nozīmē, ka viss turpinās. Bet Jēzus saka, tu izpildi to, ko viņš prasa. Un tad, kad viņš gaida, ka tu noliks to nastu, piedāvā viņam palīdzēt. Piedāvājies, iet viņam līdzi vēl ar vienu turpmāk. Un romietis ātri vien pats būs nelaimīgs no šiem palīgiem, kas viņam seko. Parādi, ka tu vari izdarīt ko tādu, kas atklāja patiesību. No tā visa mēs varam mācīties, ka Jēzus vārdi kalnas prediķī nav tikai tādas vēlējuma pilnas domas par to, kā lietas varētu būt. Viņš patiešām runā par šo smalko ceļu, par šo gudrību, ar kuru mēs Dieva gara vadīt, varam šo pasauli būtiski ietekmēt. Bet ļaunumu mēs varam uzvarēt tikai tad, ja mēs neļaujamies niknumam, dusmām, ja mēs esam gudri kā čūskas, mierīgi kā baloži. Ļaunumu priekšā nevajag piekāpties, padoties, bet vajag būt tam, kas tu esi, parādīt to, ko Dievs tev ir devis. Un jūs piekritīsiet, ka tieši šeit mēs nonākam pie tēmas par to, ka šādi rīkoties, tas prasa vislielāko garīgo spēku un garīgo drosmi. Aizbēgt lielu drosmi nevajag, cīnīties pretī vajag drosmi, bet īstenībā bieži vien tas ir izmisuma solis, bet izturēt spriedzi un palikt tam, kas tu esi. Šāda spēja cilvēkā rodas vienīgi tad, ja viņš, ļoti vienkāršot izsakoties, ir iepazinis savu debesu tēvu, ir iepazinis savu mūsdienu valodā sakot identitātes pamatu.
kas es īstenībā esmu. No tā, kā es saprotu, kas es esmu, ir atkarīgs arī tas, ko uzskatu par iespējamu. Ja es atceros, kas es esmu Dievu priekšā, ja es ticu evaņģēlijam, proti vēstī par Dievu valstības atnākšanu, viņas pieejamību, viņas klātbūtni, ja es ticu tam, ka nevis cilvēkiem, bet Dievam pieder pēdējais vārds, ja es ticu, ka mana dzīve un dzīvība nav cilvēku, bet Dieva rokās, un es saprotu arī, cik šie vārdi skan ļoti augsti, bet tomēr, ja kaut nedaudz no tā es esmu sajūtis, es varu pastāvēt. Un mums atkal jāskatās uz Jēzu, kā viņš stāv savu vajātāju priekšā. Nemēģinādams aizbēgt, nemēģinādams pielabināties, nesistams un necirzdams pretī, bet palikdams tas, kas viņš ir. Tā ir īpašība, kuru mēs varam tikai apbrīnot. Man ir iespēja pretoties, bet tam man ir vajadzīgs Dieva spēks. Un tas ir tas, ko Jēzus vēlāk saviem mācekļiem vistiešākajā veidā apsolīja. Viņš teica, nebaidieties, kad jūs vedīs ķēniņu priekšā, kad jūs vedīs šajās situācijās, nebaidieties. Palieciet kopā ar to, kas jūs ir veidojis un jūs tā ir mīlējis. Un Dieva gars jums dos iedvesmu, ko jums teikt, kā jums teikt un ko darīt. Tā ir Jēzus mācība. Palieciet vienmēr pievērsti Dieva klātbūtnē, viņa tuvumam. Un tad ļaujiet Dieva garam jūs vadīt. Un atkal tas ir lielās un mazās lietās. Pat ja es sarunājos ar cilvēkiem sev līdzās, vai es varu mazliet atcerēties, kas es esmu? Atcerēties, ka Dievs mani ir radījis un mīlējis, un arī to otru cilvēku. Ja es to atceros, varbūt, kaut kas manā attieksmē mainās. Netaisnības priekšā palikt mierīgam, bet vienlaikus spēka pilnam, vardarbības priekšā saglabāt savu cilvēcību. Tas ir Jēzus ceļš, un tur mums ir vajadzīga viņa žēlastība un palīdzība. Tāpēc beigu beigās tas ir aicinājums, ar ko arī noslēdzās šis fragments no Kalnas prediķa. Atceries un skaties uz to, kas tavu dzīvi tev ir devis. Tu esi Dieva radīts, Dieva mīlēts cilvēks. Arī tavus grēkus Dievs ir panesis. Tu esi viņam sitis vaigā, un tomēr viņš tev ir ļāvis būt. Tu esi viņam iebildis, bet viņš vēl ar vienu ar tevi runā. Tu esi saņēmis neskaitāmas reizes piedošanu, žēlastību un piedošanu. Tikai tāpēc mēs visi te esam. Debesu Tēvs liek saulei spīdēt pār mums un lietum līt. Viņš nepazudina mūs. Kaut varbūt mēs to 1000 reizes esam pelnījuši. Viņš ir dāsns, viņš ir pacietīgs. Un tieši šī viņa lēnprātīgā pacietība, ar ko viņš turpina mūs mīlēt, ir tā, kas mums visdažādākajiem cilvēkiem dod iespēju mainīties, dod iespēju dzīvot un būt. Tas ir, ko Jēzus saka. Atceries vienmēr, ko Dievs ir darījis tavā labā. Un tad nebaidies. Nestājies pretī ļaunumam ar ļaunu, bet paliec tur, kur tu esi, un esi godīgs. Un zini, ka tu esi drošās rokās, jo Dieva valstība ir mūžīga. Ļauj Dievam mīlēt sevi, apzinies to, un tikai tad ej pie sava tuvākā un runā ar viņu. Jo mīlestība šajā pasaulē nekad nav par daudz. Bet tu zini, kas ir mīlestības avots un kur to meklēt. Āmen.